Re, viss ēters ir te! Bet līdz ar straujām temperatūras svārstībām un sasaustošu lietu daudzviet Latvijā izveidojies bīstams apledojums. Īpaši liels pacientu pieplūdums šodien bija vērojams traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcas uzņemšanas nodaļā. Slimnīcas galvenais ārsts atzīst, ka tikt galā ar lielo pacientu plūsmu ir samērā grūti. Cilvēki, kuri paslīdējuši uz slidenajām ielām, ierodas paši vai tiek atvesti ar neatliek mazmiet palīdzības auto. Situācija diezgan dramatiska, jo pacientu skaits jau ir dubultojies un pacienti vēl nāk un tiek vērsti ar neatliekamās palīdzības brigādē. Un apstākļi tiešām ir ārkārtēji, jo sasalt lietus un virsmas ir slidenas un cilvēks krīt. Ir sastiepumi, sacitumi, bet ir arī diezgan smagi lūzumi, kas ir pēc tam jāārstē ķirurģiski un pacienti būtu jāstacionē, bet nu, mēs vienu daļu, kas ir netik dramatiski, atliekam uz mazliet vēlāku laiku, kad būs iespējams vairāk vietas stacionārā, jo stacionārs arī šobrīd diezgan pārpildīts. Kapacitāte ir gandrīz izsmelta, bet nevienam mēs neatsakam. Ir mums noliktas papildus sēdvietas uzņemšanas nodaļā, kur gaidīt cilvēkiem, un tāpat ir arī papildināts dežūra ārstu sastāvs. Darām, ko varam. Pēc meteorologa prognozēm šodien, kā arī trešdien un ceturtdien Rīgā gaidāms sasaustošs lietus jeb atkal. Uz ceļiem un trotuāriem joprojām būs bīstams apledojums.